Esto que es bonito. Who's the red book? Hello? Labdien! Tu nevar būt tāda meitene, kas dzīvo virs manam apartamentam? Jā, es augšā dzīvoju, es tikai būtu... Vai jūs iekas sauc? Mans viss pilnais usernames ir Twilight Cupcake Cat, bet es sevi iesaucu Kata vai Twilight. Pati šī varētu izskatīties pēc citiem pārdošanas mājas, tā nav, vienkārši bija tāda pa brīdi, bija tāda dabūjuma vislētākā tāda es dabūju. Nu jā, man nejo, vienreiz man vajadzēja nopirkt, tā kā man nebija nauda, a man vajadzēja kaut kur dzīvot, nu tagad man ir nauda. Ok. Ok, es paskatīšos telefonā. Ziņas iet! Kā teiktu, ka... Saki. Oh my god! Tev jāsaka. Brīdā nāk šitajā serverī. Hakeri divi. Viens ir slīgs, kas cits ir labs. Ja jūs redzat, it kā parādīja to, ka ir slīgs hakers un it kā hakers. Jā, mēs zinām tikai labā hakera username. Viņas usernames ir Karolina Gap. Un izskatās, ka viņa jau ir šajā server listā. Tad mums jācer, ka nebūs jābaidz pārāk daudz. Vai arī var baidīties tādai, ka sliktais akars var ienākt katā brīdī. Ok, tas ir viss Roblox ieziņām šodien. Es teiktu. Paga, Karolīna Gapirīt usernames tai meitenei, kas dzīvo man blakus. Interesanti. Ok, varbūt... Aiziešu apskatīties. Kas notika ar durvīm? Es vispār redzēju ziņās, ka teica, ka tu esi labais hakers un būs sliktais. Jā, zinu, un tikai varbēc bišķi vēlāk pagulēsim, kad es pagulēšu lūdzu. Es gribu gulēt. Ok, labi. Es došos. Mama. Nekas ir? Labi. Es slikta braucēju. Tas gan nebija labs sākums ar mašīnas braukšanu, iebraukšanu kokā. Hello? Kurš te ir? Es esmu Lāne, atceries? Jā. Kā tu atradi numuru? Paklūso paņēma tavu numuru. Oh my god. Man viņš ir noslēpts manā seifā taču. Atradi man svarus? Čau, es tagad braucu tev blākus, tā zilā mašīna ir mana. Ok, un tu gribi zināt kaut ko? Šī ir mana pirmā reize braucot šajā serverī, un es jau ietriecos kokā. Ok, mani uztriecās cilvēks. Tas nebija labs. Tas ir laba lieta. Man teikt jāatstāja mana mašīna.
šīna, kuras viņu ietriecu. Hm. Es tu pat kaut ko gribēju paprasīt, kad es gribēju gulēt. Jā, es par to jau aizmirs. Tu nevari pagāt, tu vispār, tu nevari hakot to slikto hakeri, ja tu esi labais hakers. Saproti? Tī, man vajag ilgi mācīties, man vajag kaut ko vienu dienu, lai, no, tas nav ilgi, no vienalga, lai kaut vienu dienu, lai man, lai es kaut zināku, man ieietu jau tā kā tas grūti. Mm. Labi. Okay. Labi. Es jau esmu mājās savādi. Tāpēc, kāpēc es varu jau teatru tev pateicis. Okay. Tikai es varu tev pateicis. Man liekas, tevi redzēšu vēlāk. Pa. Ok, šis nav normāli. Ot labs sākums, nolaižos te. Es no.